Labdien! Man gribējās dalīties jau savās domās pagājušo ceturtdienu, un to es darīju tvītojot. Man likās, ka Saeimas balsojums ir apstiprinājums tam, ka mūsu valsts ir mafiozu krimināli politizēta sistēma un struktūra. Un mūsu valsts valdība ir tieši tā arī orientēta. Skaidrs un saprotams bija visu Latvijai paziņojums pēc šīs es negribētu teikt balsojumu pēc šīs demonstrācijas. Un visu Latvijai uzrakstīja, ka Saeima ir pārkāpusi visas robežas. Es ar tieši tāpat uzskatīju un aicināju tautu iziet ielās tvītojot caur draugiem LV. Un vēl viens mans secinājums bija tam, ka Saeima principā šo te pati sevi ir atlaidusi. Es biju ārkārtīgi pārsteigts, ka Valdis Zatlers sestdien paziņoja savu lēmumu atlaist Saeimu. Un šeit jāpiebilst, ka es esmu bijis vienmēr viens no lielākajiem viņa kritiķiem. Un šobrīd es vēroju šo te cepšanos, kas notiek, un kāpēc, cik tas ir sautīgi un nesautīgi. Es domāju, ka tas bija vienīgais pareizais lēmums, un ko tad vēl varēja nolemt pēc šādas te Saeimas rīcības, kad principā šie cilvēki parādīja to, ko mēs visi jau sen zinām. Mēs visi sen zinām, kas reāli pārvalda šo valsti. Mēs visi sen zinām, mēs savstarpējās sarunās deputātus, valdību saucam par lielākiem zagļiem, par noziedzniekiem. Un šobrīd ar šo ceturtdienas Saeimas balsojumu tas vienkārši tika atklāti nodemonstrēts pārējiem. Un ar šo balsojumu deputāti Tautas kalpi mums parādīja, kurš tad te ir saimnieks un mēs tur savējos. Neļausim aiztikt, jo rītā varbūt jebkurš no mums tā vietā. Es negribu iedzināties imunitātes vispār definīcijā, jo tad, kad es mācījos jurisprudenci, man sastīk imunitāte ir vajadzīga tikai tādēļ, lai nevar veikt politisku apvērsumu valstī, respektīvi nevar arestēt deputātu, bet kāpēc nevar īpašumu pārmeklēt, to es nesaprotu. Tas, man liekas, neatbilst imunitātes jēdzienam, jēgai, būtībai un nepieciešamībai. Un vēl viena lieta, ko parādīja šis balsojums kārtējo reizi, tas ir šo te pozīciju atturās. Savukārt Valdis Zatlera paziņojums parādīja gan politiskās sistēmas nepilnību kārtējo, mūsu valsts politiskās sistēmas nepilnību, un iespējams arī to, ka jāiet ir tālāk. Jo es pārēdzu, ka nekas nemainīsies arī pēc ārkārtas vēlēšanām. Saeimā notiks tās pašas lietas, jo šī politiskā sistēma ir izveidota tādā veidā, ka tā cilvēks orientē uz personīgu labumu iegūšanu, nevis uz nācijas labumu iegūšanu. Un, manuprāt, kā jau daudz citi arī atzīmē, noteikti, ja ir teikts A, ir jāsaka B, ir jāveic kardināli grozījumi šīs valsts politiskajā sistēmā un struktūrā, pārējot uz mažoritāru vēlēšanu sistēmu. Es neesmu pret partijām nekādā gadījumā, bet es uzskatu, ka cilvēki drīkst balotēties tikai personīgi, ir jāizliedz pilnīgi politiskā reklāma, lai šie deputāti kandidāti paši kontaktējas ar cilvēkiem un paši atbild par saviem balsojumiem, un jāizsvītro tāda pozīcija, iespēja kā atturēties. Ko nozīmē atturēties? Ja tu esi deputāts, tu pārstāv kaut kādu daļu, tad tev vai nu tu atbalsti, vai nu tu esi pret šo te likumprojektu vai lēmumu. Un, protams, es esmu uzskatu, ka tā ir pilnīgi absurda situācija, ka izpildvara sev nodrošina likumus. Mums likumdevējs un izpildvara, likumdevējs deleģē izpildvaru. Un, respektīvi, tas veido šo situāciju atgriezenisko saisti, kad izpildvara sev deleģē pati likums tādus, kādus tai ir vajadzīgs. Savukārt, ja izpildvara un likumdevēja ir atšķirīgi, un izpildvara ir valsts prezidents, kurš pilda likumdevēja parlamenta likumus un rīkojumus, tad mēs esam pasargāti no šīs situācijas. Lasu Alvi Hermaņa šo te kritiku prezidentam un godīgi sakot, es nesaprotu, kāpēc te ir jāmeklē kāds zemteksts. Pat ja Valdis Zatlers ir sev veidojis kaut kādu tur nākotni politisko ar šo te lēmumu, tas bija vienīgais pareizais lēmums un viens no labākajiem vispār lēmumiem
ja ne pats labākais. Es gribētu teikt, ka viņam sen to vajadzēja izdarīt. Protams, vajadzēja izdarīt jau 9. saimā, bet labāk vēlāk nekā nekad. Un šī ir ļoti, ļoti liela pamācoša stunda mums un ļoti liela mūsu iespēja. Paldies, ka mēs esam dombiedri Valdes Zatlere, vismaz šajā mirklī. Un paldies par šo iespēju nācijai. Es atkal novēlu mums visiem izmantot šo iespēju un pēc iespējas mazāk domāt, cik tas bija sautīgi vai nesautīgi, jo šī spriedzelēšana atkal ir kaut kādu politisko spēku, priekšvēlēšana kampaņa, uzmanības novirzīšana, jo principā pats svarīgākais ir tas, ka valsts to izdarīja, un šiem politiskiem spēkiem vajadzētu drīzāk runāt par to, kāpēc viņi parlamentā balsoja tā. Un tur es neticu nevienam citam apgalvojumam, to, ko šie deputāti saka par to, ka viņi tur balsoja tādēļ, ka tas bija nepamatot, vai tur mazais bērns, vai vēl kaut kas, pilnīgākais sviests. Viņi balsoja tāpēc, lai aizsargātu savu barotāju, kolēģi, nezinu, biznesa biedru, ja to var nosaukt par biznesu ar valsti. Novēlu būt kopā šobrīd un kopā visiem latviešiem. Šis ir ļoti izšķirīgs brīdis mūsu nācijai un izmantot to pareizi, drosmīgi, gudri. Uz redzēšanos!